Sveiki, es esmu Aksels, un šoreiz ar mani kopā ir Ronalds Arājs. Un, Ronald, es dodu tev vārdu, kas tu esi, un pastāsti savu stāstu. Mani sauc Ronalds Arājs. Es esmu, nezinu, gribētu tā teikt, visu laiku ātrākais latviešu cilvēks. Un kas es esmu? Nu, es esmu divu bērnu tēvs, tā teikt. Vai tu vari man pastāstīt, teiksim, no savas dzīves savu pirmo atmiņu, kādu tu atceries? Kādu atmiņu tu atceries un kādu sevi atceries, kā mazu bērnu, viscenāko atmiņu tādu? Senākā atmiņa. Viena no spilgtākajām atmiņām, kas man nāk prātā, ir īstenībā saistībā ar mūziku, kad man bija kādi, nu nezinu, 5 gadi, 4, 5, 6, es pat īstā nevaru pateikt, kad tukumā bija tāds, pat ne tikai tukumā, bet bija tāda konkursa, tās cēles. Un es atceros, kad es par cik vēlāk pēc tam uzsāku mūzikas gaitas mūzikas skolā, tad es piedalījos, es arī gāju dziedāšanā, principā no 4 gadu vecuma man šķiet. Un jā, pirmā tā atmiņa, kad es dziedāju tajā cēlījumu, kad pēc tā cēļa, tā kā, lai iedrošinātu mani vai tā kā dabūtu man dziedāt, man omīt nopirkt mašīnu. Tad mazu spēļu mašīnīt, un tā man tā pirmā atmiņa atceros, ka mēs gājām no tā cēļa, un tad man bija tā mašīnīta rokā, tas bija baigi priecīgies. Ko tu varbūt ieguvi no tās mūzikas? Tā, teiksim, paņēma līdzi savu dzīvē vēl līdz šī dienai, kaut kas tāds ir, ko tu esi paņēmis un iemācījies? Vispār mūzika man ir īstenībā baigi tāda saistoša un tuva lieta arī vēl šobrīd, un ir tā, ka mūzikā es rodu principā mieru. Nu, ja, teiksim, es pats spēlēju, pats joprojām ik pa laikam, nezinu, spēlēju klavieres, ja man ir pieejams kaut kur, nezinu, aizbraucis kaut kur, piemēram, kādā viesnīcā, kuras apsēžos un, piemēram, uzspēlēju tās klavieres mājās Latvijā, Rīgā. Man tas ir savu veida, nezinu, dvēseles mieres glābiņš no visa, kad man ir tiešām, nu, teiksim, tā sūdīga dvēseles var apsēsties pie tām klavierēm, paspēlēt tur savus 15-20 minūtes, pusstundu, patriņšķināt kaut ko, protams, ne jau profesionāli līmenī, bet, nu, tā priekš sevis, un tādā veidā es spēju rast, tā kā, savu to patvērumu, to mieru, un nedaudz aizmirsties un nomierināties, un tas vēl projām man iet līdz arī šobaldiem. Tu teici, ka tu esi Latvijas ātrākais cilvēks vēsturē, tad pastāsti varbūt pirmos soļus, pirmos, kādi bija tieši viegatlētikā, un varbūt bija kaut kāds sporta veids, kuram no sākuma pa labu tu domāju, vajadzēja izšķirties ar viegatlētiku vai kādu citu sporta veidu, varbūt kaut kas tāds arī sākumā bija pirmies soļos. Saistībā ar viegatlētiku īstenībā es sāku trenēties tad, kad mēs pārvācāmies dzīvot uz Rīgu, jo es pirmās trīs klases nodzīvoju tukumā, un tad es pat atceros, man bija trešajā klasē sacensības, un es biju, es paliku trešajā vietā savā skolā 60 metros. Un jā, pēc tam ceturtajā klasē mēs pārvācāmies uz Rīgu, un tad principā es arī sāku trenēties, un mans pirmais treners bija Maigons Pūliņš, mūsu mīļais dzirdētais treners, un jā, es sāku trenēties principā kā vispie Maigoņa uz Daucīņu. Notrenējos apmēram līdz 6. klasē, 6. 7. klasē, 6. klasē laikam pie Maigoņa Pūliņa. Un tad es sāku trenēties pie Jāņa Gailiša, 6. 7. 8. klasītā, un jā, principā es joprojām trenējos uz Daucīņu. Teiksim tā, sporta veidiem man nebija problēma, jo jau no dzimšanas es visu laiku skraidīju, jā, tur sētā spēlēju futbolu vai kaut basīt vai kaut tādu, bet principā pa lielam vieglētika ir tas sporta veids, kur vienmēr man ir bijis, tā kā vistuvākais sirdī, un jā, tad pie Jāņa Gailiša joprojām trenējos Daucīņu, bet man tur sākās problēmas ar, nu, par cik es augu, tur sāka sāpēt ceļgali un potītes, un jā, un man šausmīgi nepatika skriet barjeras, tāpēc, principā, Daucīņu nevarēja īsti uztaisīt, un tas tētim šausmīgi sāpēja, jo tētis bija ļoti labs barjeras skrējais, barjeras sprinteris, un man tās barjeras, nu, nekādīgi man pie sirds negāja, un līdz ar to, un ka man nepatika tās barjeras, un man tas traumas, nu ne traumas, bet no augšanas tie ceļgales sāpēm potītes, tad es principā tikai varēju paskriet. Un tā arī pa lielam īstenībā es nonācu līdz sprintam, jo es tikai varēju skriet pa tālēkšanu, vai es nevarēju liekas, man arī kādreiz diezgan labi sanāca jauniešu vecumā. Tur, un līdz ar to, jā, principā palika sprints, un bet tā es arī nokļuvu skriet sprintu, un tā arī palika. Tieši tajā sprintā, kas tevi tāds varbūt aizrāva tajā, jo
es paikšķīgušu no savas pozīcijas, man liekas, ka sprintā ir tā, ka, nu, ja tu sasniedz to top savu ātrumu, ir tāda sajūta, ka pazūd zem zem kājām. Un, un no tāda sporta zinātnes jomas, jo tev mazāk laika tu pavadi uz zemes, jo lielāku spēku tu ieliec tur, nu, tā būtībā ir, jo tu ļoti maz laika pavadi uz tās zemes, vai ne? Un tad sanāk, ka tu lido. Vai tu var pastāstīt, kādas ir tās sajūtas, ka tu skrēji, un varbūt arī to brīdi, ka tu noskrēji to rekordu, kāda bija tās sajūtas? Kas man ir aizrāvs sprintā? Laikam bērnība pa lielam. Pirmais, kas man aizrāva, bija tas, kas biju, nu, tajos pašos pirmsākumos visātrākais vienmēr savā vecumā. Par visiem, protams, bērniem un vispār cilvēkam patīk tas, kur tu vari būt labākais. Tev nekad nepatiks tur kaut kāda, nezinu, piemēram, tur. Ja tu nemāki zīmēt, tu tev nepatiks tur iet zīmēt un piedalīties kādos konkursos. Tev patīk, teiksim, tas, kur tu esi labākais, kur tevi apbrīno, kur uz tevi skatās, wow, tas džeks tur, vat, redz, 2-3 metri visiem pa priekšu skrien. Tas bija, laikam, tas pirmais, kas mani tā kā vispār to sprintu aizrāva. Tad īstenībā bija tā, kad 7. 8. klasē es gandrīz vispār beidzu trenēties, kad man tās augšanas problēmas tie ceļgala sāpēja un potīts, un tad es biju pieredzi vienmēr skriet visiem pa priekšu, būt ātrākais, ka to visu apbrīvot, tad pēkšņi tur Latvijas čempionātā, kad apkaudā C finālā savā vecumā grupā es varēju tikt. Bet jā, pēc tam tās problēmas beidzās, un tad atkal viss bija ierastajā normā, kad es varēju visiem pa priekšu skriet. Tas bija tas pirmais, kas man aizrāva. Bet, teiksim, tādā apzinīgā vecumā jau sprints mani vienmēr saistīja un patika ar to, ka, jā, tā kā tu saki, ka tas ir, nu, tāds, teiksim, 10 sekundes, un tev jāparāda viss, ko tu vari. Tur ir viss ātrums iekšā, spēks, tur ir eksplozivitāte, tur ir eksplozija, un man patika tas, ka, teiksim, ir jāizmanto spēks. Un es vienmēr esmu uzskatījis par spēku sprinteri. Tas nozīmē, ka tur iet svaru zālē un darboties un trenēties un kačāties un likt to spēku klāt. Un tad nākamajā dienā aiziet uz stadionu, mēģināt viņus līpēt ar visām tehnikām, ar visiem skrējieniem un to tālāk mēģināt pārnest to spēku tajā skrējienā. Un teiksim, tajā brīdī, kas izskrēju to rekordu, īstenībā man bišķiņ pat misējās, vajadzēja bišķi ātrāk izskriet, jo es pie kaut kādiem 70 metriem, tā kā tu saki, ka tu esi gaisā tāds ceļš, kā lido, man toreiz tiešām bija tāds ceļš, kas lidoja. Bet pazaudēju, tā teikt, pazuda viens solis un es ieklupu. Un principā gandrīz bija tāds ceļš, kad es varu nokrist. Pie tiem 70-80 metriem es gāju pa priekšu tam džekam, kas nu, sprinteriem, kas man apskrēja. Un tad līdz ar to, nu, jā, man vajadzēja būt tur kādām 10-12, 10-13, bet, jā, es paku, nu, principā, ieklupu tajā solī, es biju pārāk jau augstu tur. Tad jūs saucamies, nu, kad es gurnos, nu, kad tu jau skrien jau tā, kad bez mazvēja jau, nu, vispār knāp pie zemes skaries, man bija tāda sajūta. Un, jā, tad bija tā interesants noskrien, tas pirmais mirklis bija tā, ka, nu, es biju dusmīgs, jo es pazaudu, nu, es zaudēju, gāju pa priekšu, un tad es savas tādas, nu, tehniskas kļūdas. Es principā zaudēju, un tas bija tāds dusmīgs sabozies, gāju viņu apsveicu to džeku, un tas gāju apakaļ, un tā pameta acis uz pulksteni. Skatos, ņem rāda 10-16, un tas sapratu, kad ir diezgan ātri, jo nu, es biju tur pat blakus viņam. Un tā bija tāda interesanta sajūta, tā kā bija šī dusmas, kad neizdarīju visu savu darbu līdz galam, bet tie pašā laikā beigais tāds, nu, saviļinojošs brīdis, kad beidzot sanāca to rekordu izskriet, jo es jau viņu principā biju gatavs skriet un mediju kopš 18 gadu vecuma. Tu iezīmē to, ka kā tu mazliet trenējies arī, ka tu esi tāds spēks sprinters. Vai tu sevi nosauki tādu ka zinātnieku sportā, ka tu tā kā tomēr skaties kaut kādas nianses, meklēji veidus, kā kļūt labākam un pētīji visu kaut kā tā. Kā tu piegāji treniņu procesam visam tā? Varbūt netika šausmīgi pētnieciski. Kaut gan es arī vienmēr man bija savi elki. Man bija tas, ka mēs vienmēr gribēju līdzināties. Tas bija labākie spēks. Printeris, ko es skatījos uz, protams, uz Morisu Grīnu, uz Asafu Pauvelu, uz Justinu Gatlinu, protams, no Eiropas man iemīļotākais sprinters. Un pat īstenībā, pat sacensībās jau pēdējos gados, kad brauc jau pat nedaudz čomaks, bija Dwayne Chambers. Un es viņus šausmīgi pētīju, skatījos to tehniku, un tad, teiksim, ar treneri mēs izdomājām visādus vingrinājumus. Nu, daudz jau, protams, nebija nekas jāizdomā, ir jau arī daudz, kas uzrakstīts un pateikts, kas jādara, bet, nu, protams, ir katram jāpielāgo to savu programmu. Bet es savu uzskatu par baigāko darba zirgu. Es vienmēr biju pirmais treniņā, biju pēdējais mājās, un ja visi nāca, teiksim, tur uz svaru zāli stundu, es varēju svaru zālē pavadīt 2 stundas un vēl vairāk. Man jau beigās bija tā, ka treneri mājās trieci, ka neļauj trenēties. Es vienmēr tur mēģināju izdomāt jaunus vingrinājumus, kā varētu, teiksim, iztēlojos to skrējienu un tad piemeklēt tā kā galvā izdomāt vingrinājumu, tad svaru zālē mēģināt viņu tā kā imitēt, jo
Latvijā, diemžēl, cilvēki nesaprot, ka sprints ir jāskrien caur svaru zāli. Tad lielākais darbs ir principā izdarāms svaru zālē, un to neviens nesaprot, nezinu, vai negrib saprast, nav iemācījies, vai negrib iemācīties, un joprojām trenējas pēc kaut kādām 50 gadu vecām programmām, un tāpēc arī Džeks skrien pa 11 sekundēm, nevis pa 10, kā būtu jāskrien. Un es biju no tiem, kas to saprata, nu, tāpēc, kad, protams, Amerikā dzīvoju, to man iedzina, un es redzēju to kultūru, un es redzēju, kad cik svarīgi ir tas spēks skrējienā, principā sprintā, īsajā sprintā. Un es caur to izgāju visu, un pēc tam es to arī piekopu. Un, nu, savu veidā es uzskatīju sev par, teiksim, sprintu, es zinu, nevis tādu tur tehnikas vai tur zinātnieku, kādos leņķos jāskrien un kādos, teiksim, leņķos no blokiem jānāk ārā, bet savu veidu zinātnieku tomēr es sev uzskatu, jo es zinu treniņu programmas, es esmu visu iemācies, teiksim, es gāju visam pats cauri, nevis trūli un tupa vienkārši atkārtot, ko to teici, bet vienmēr esmu mēģinājis vilkt paralēlus. Vienmēr visu mēģinājis atcerēties, domājis līdzi, kas, kāpēc, kā ir jādara. Un, principā, ja tagad vajadzētu arī pats savu, es domāju, elementāru varētu treniņu programmu sastādīt gan svaru zālē, gan arī stadionā. Tā kā, nu, ja, teiksim, cilvēks trenējās ar līdzi un domā līdzi ar galvu, tad, nu, pēc saviem 4-5 gadiem jau vajadzētu tomēr spēt arī pašam saprast, kas tev ir vajadzīgs, kas nav vajadzīgs, un treneris tur ir tā, tīri ar aci pieskatīt. Ko tu nosauki par savu, tā kā, mīļāko daļu treniņu procesā? Tā ir svaru zāle vai tā ir tā brīdis, kad tu tev pazūd tā zemes zem kājām, kas būtu, vai arī kaut kas cits varbūt? Kas ir tā mīļākā daļa no treniņu procesa tev? Ja pati mīļākā, protams, ir svaru zāles daļa. Es varētu tur pavadīt, kā jau teicu, stundām ilgi un sprintā, principā, lielākā daļa ir jāizdara svaru zālē. Un uzreiz var pateikt, ka man nemīļākā daļa bija, ja sprinta atkārtojumi. Es vienkārši nevarēju izturēt. Visi, nu labi, teiksim, pirmajos gados tur sešimnieki, piecimnieki, tas vispār ir kosmos. Tur simtiņam tas baigi īsnībā nav vajadzīgs pietiek ar 200 līdz 250 metri. Ir vienkārši ar īsām atpūtām. Bet arī tie pēdējos, nu teiksim, Amerikā, kas vēl trenējos, un kad man bija tas optimālā forma, tur es biju gatavs skriet 10-0. Un tā tālāk, tad tie 250, jā, protams, viņi gāja krietni vieglāk, bet, teiksim, pēdējos gados, kad es jau paliku ar vienu tāds, nu, izteiktāks spēks sprinters un masīvāks ar 90 kg, kur 250, nezinu, 4 vai 5 reizes rīsām atpūtām ir diezgan problemātiski noskriet, un tie man gan negāja pie sirds, un tad bija diezgan pasmaigi. Bet pārējais, tā, man nebija, kad kaut kas baigi pat, man, protams, uz starti vienmēr patika, jo tur es varēju to savu spēku izmantot. Bloku treniņi man bija ļoti mīļi, kad varēju pie tehnikas domāt, mēģināt zīmēt tur visas kājas vilkšanas par zemi, lai mazāki leņķi tur, lai mazāk kājas gaisā ceļās un maksimāli vilgi ar zemi, lai teiksim, to tas laiks mazāk tērējās, ko tu pavadi, kā tu teici, teiksim, cilājot kājas un tā tālāk, bet, nu jā, svaru zāli nekas nevarēju pārsist, tas bija mans favorīts. Varbūt ieskacēji to ceļu, kā tu tiki uz Ameriku un arī tālāk tam arī sekoja olimpiskā tavu pirmā pieredze 200 metros arī, nu, un kā tas notika, tad arī pālāk pa to ceļu? Uz Ameriku, īstenībā, es aizbraucu, bija tāds interesants stāsts, jo man brālis ar māsu, nu, man ir vecāks brālis un vecāka māsa, man viņi ļoti labi mācījās, un mana ģimene vienmēr ir tā kā likusi uzsvaru uz mācībām, uz izglītību. Un man brālis mācījās pirmajā gimnāzijā. Mēs ar māsu, tā kā to pirmo ciklu, 7. klasi, māsa netika. Un pēc tam es netiku 7. klasi, bet māsa iestājās uz 10. Līdz ar to sanāca tā, brālis māsu mācījās pirmajā gimnāzijā, es gaidīju savu kārtu. Māsa ar brāli pabeidz pirmo gimnāziju, un tad es iestājās uz 10. klasi Rīgasvalsts pirmajā gimnāzijā. Nomācījos to pirmo gadu, un, protams, man brālis bija vispār izcilnieks, pabeidz to starptautisko bakalaurātu klasi, kas tur ir ar zelta stipendiju un tā tālāk viņš bija tur. Nu, vispār cits stāsts pa brāli, tur viņam gaiša galva un tur ģeniāls cilvēks. Māsa arī mācījās krietni virs 8, un tā bija mana kārta. Nu, es mācījos, manuprāt, diezgan jēdzīgi. Man bija tur vidējā 7,5, 7,7 kaut kas tam līdzīgs, bet vecākiem, protams, šķita, ka nu, nav īsti labi. Ka Ronalds sačko, ka Ronalds tur slinko, nemācās. Un, man bija angļu valodā diezgan slikts atzīmes, man liekam, bija 5 vai 6. Un tad tēts vienreiz lasīja, man liekas, tā bija diena avīzē. Un viņš skatās tur apmaiņas programmu, kādu vai vecītis tu aizsūtīšu uz Ameriku. Tāpatās te tur īsti nemācies, tev vajag iemācīties angļu valodu. Maš kaut kas tev atnāks vaļā galviņā, kad aizbrauks turienu, maš kaut ko sapratīs dzīvē. Tāds jā, davai.
Un pagāja pāris nedēļas, un viņš jau bija tur noskaidros visu informāciju, cik tur jāmaksā, kur tur jāiet, kas tur jādara. Šuk, nu, davai, kā par kārtu Ameriku. Es tā, jā, braucam. Nu, tā kā domāju, kad joks, kad nu, vienkārši tā. Tā pagāja, principā, vēl pāris mēnešu, man jau bija biļete kabatām, bija jābrauc, vai es atkāpšanās ceļa nebija, es ar savu lielo muti, jā, to arī panācu. Un tad, principā, jā, iekāp lidmašīnu, aizlidojas turieni, un tad bija, jā, tāds šoks pirmkārtām uz pilsētas, kuras aizlidojas, nekad tādu nebija dzirdējis. Tajā laikā vēl internets mājās, bet tur nebija, un tu nevarēji iet Google un pasīties, kas tāds vēl paso ir, un kur ir vispār Texas. Un kamēr es atradu viņu savā geogrāfijas kartē, pagāja diezgan ilgs laiks, jo es nesapratu, kur meklēt tādu vēl paso. Un jānākamajā rītā no rīta piecēlos, es ielidoju naktī, un no rīta piecēlos, skatos tādu kalnu pie logu. Un tas gan bija tā forša, jo tā pilsēta ir tuksnesī, un pie kalniem tādiem lieliem. Tas man vienmēr ir baigi kalni saistījuši un patikuši, un tas bija tā forša. Tā. Bet, nā, ieīsties bija diezgan interesanti, kad vidusskolā mācās 4000 cilvēki, kad katrā stundā ir savi klases biedri, kad tur nav tā, kad mums visi klases 30 klases biedri, un visas stundas ar vieniem tādiem pašiem cilvēkiem. Tur tā nebija, tur ir savādāk. Nu, bet bija interesanti, īstenībā tā bija tāda baigā pieredze, jā. Un tāpēc tā pirmā gada, es arī tur skrēju, protams, trenējos, un tas bija jau mani pilsētā tā kā, nu, atpazina. Es tur biju, principā, ātrākais jau tad, un tad uzradās, es notraumēju, iestiepu aizmugurīt, man liekas, treniņā. Un tā man sezona beidzās, un es satiku vienu doku, ne tādu dakteri, un gāju pie viņš fizioterapiju. Viņš tur vārds pa vārdam, šiek, nu, ko tu nākamgad darsi? Nu, kā, nu, vasarā, jūlijā brauc uz Latviju. Viņš tāds, kā būtu, ja tu nākamgad arī brauc apakaļ, un tu varētu dzīvot pie manis, tā kā, nu, es būtu tā kā tavs, tas host, mēs būtu tā kā host family. Un es piekritu, un aizbraucu, principā, sakārto visus dokumentus, un atbraucu nākamajā gadā atpakaļ, uz 12. klasu. Un tad jau tas gads bija diezgan tāds nozīmīgs manā, teiksim, tajā visā pavērsienā spēlē. Pirmkārt spēlēja amerikāņu futbolu, kas man arī šausmīgi iepatikās, un pēc tam arī universitātē bija plāns spēlēt amerikāņu futbolu pāriet uz turieni, jo tomēr sprintā baltajiem īsti tā kā, nu, līdz galam nav īsti ko darīt. Nu, reti, kurš spēja skriet pa 9, 8, 9, 7, principā nav tāda baltā, kas to ir spējīgs izdarīt, un ar to baigi tur, neiksim, finālos tur skriet un baigo lielo naudu pelnīt. Līdz ar to man likās amerikāņu futbols tāda pievilcīga lieta. Un tad es nospēlēju amerikāņu futbolu tajā gadā, un pēc tam bija vieglatlētikas sezona, un tad man tā sezona sanāca diezgan labas izrēja 10-40. Es biju top 10 Eiropā, man liekas, pats 13. Pasaulē pēc rangiem, pēc tam paliku 13. Pasaulē junioru pasaules čempionātā, un man bija, principā, tur jebkura Amerikas universitātes varēja pilnu stipendiju tikt, bet es paliku tie pašā LPSO universitātē, Teksas universitātē, jo, kā jūs teicu, man piedāvāja iespēju tā kā spēlēt amerikāņu futbolu paralēli vieglatlētikai, kur nu kad neļauj. Kas tev tajā futbolā varbūt aizrāva? Un kādu pozīciju tu būtu spēlējis tā laika tur? Es spēlēju tā kā kick and punt return un wide receiver, kas gar malu skrien un ķer piespēles. Droši vien, ka tā arī principā universitātē arī palika, ka es būtu spēlējis wide receiver. Un kas man patika, protams, tas spēks, man patika tā brutalitāte un tie, nu, kontakts bija forši, nu, protams. Pirmie spēlēs es dabūju savu mācību, kad viens, teiksim, ieķerās rokā, atver tev pilnīgi ribas, un otrs ar masku tev ribās iet, un ka tu minūti nevar palapot, nokrīt zemē vienkārši, nu, elku kā nenāk, tu tur lēkā stāvi, dar ko gribi, vienkārši nevar palapot. Treneris pienāk uzšauju pa kasku, saka, walk it off. Nu, pēram, standarts amerikāņu filmās, tā arī pa lielam. Un man patīk, jā, tas kontakts ir, tas sporta veids ātrs. Tur jābūt ir, nu, spēcīgam, nedrīkst baidīties no kontakta. Ties pirmais spēlēs, protams, man bija aizturi un gribi, negribi, tu neesi nekad neko tādu darīs un tev nāk tur 100 kilogramieks ar pilnu ātrumu pretī, nu, tu tā kā būs kaut kāda aizturi. Bet beigās arī to iemācījos pārvarēt un īstenībā bija beigi interesanti. Tāda forša spēle, man tiešām patīk. Un vēl tagad skatos pa televizoru, kad ir iespēja un pasekoju līdzi un ir. Laikam tā ir vieglatlētikas, tas man tāds nākamais tuvākais sporta veids, amerikāņu futbols. Tavu stāstu uz olimpiādi, pirmā olimpiāda, Pekinas spēles, un kā uz tam tu tiki? Tur jau tu tieši īstenībā netika savā kroņa disciplīnā, bet tad gan 200 metros. Kā tas notika? Nu, tur ir tāds interesants stāsts īstenībā, jo pēc tā junioru čempionāta aizbraucu uz Ameriku apakaļ. Nedēļu vēlāk laikam nekā vajadzēja būt, un man bija kaut kāds tur
nezinu, kaut kā kontakts pazuda ar treneri vai kaut kā es pat neiedomājos, ka man vajag viņam paziņot vai ko, jo bija man ar viņu runāts tā, kad tajā pirmajā gadā, kad es uzreiz varēšu spēlēt tā kā amerikāņu futbolu. Līdz ar to man nevajadzēja būt uz pilnas stipendijas, bet uz kaut kādas tā kā daļai stipendijas vai kaut kā tam līdzīgi. Un principā līdz ziemai tā kā dabūt to futbola stipendiju. Un tad, ja man būtu futbola stipendijas, varētu arī tā būs, teiksim, spēlēt amerikāņu futbolu un tajā off-season, kad viņiem, kad vieglētiks sezonas, varētu skriet vieglēt, lai tā kā kļūtu ātrāks priekš tā futbola. Bet es aizbaudu uz Ameriku, man nostāda faktu priekšā, mans vieglētiks treners, ka viņš man uzlicis pilnas stipendijas vieglētikā. Tas nozīmē, ka es to pirmo gadu īsti līdz maijam nevarēju, aprīlī maijam nevarēju amerikāņu futbolu spēlēt vispār. Un tas sanāca tā, ka to pirmo gadu notrenējos vieglētikā tikai, un tad aprīlī sāku spēlēt futbolu. Nu, kas trenēties ar komandu, gatavoties nākamajam gadam un tā tālāk. Un tad svarzālē es izlauzu plecu, trenējoties uz to futbolu. Un tad, principā, sanāca man vasara nekāda, es tu nevarēju ne īsti paskrēt, ne patrenēties, neko izdarīt. Jo man Amerikā teica, o, tur patur ledu būs kārtībā. Bet izrādījās, ka man tas plecs ir tur trijās vietās rotators plīs, nu, kad, principā, jātaisa ir operācija. Es atbraucu Latviju un uztaisīju operāciju. Es aizbraucu 8. Gadā apakaļ. Nu, tas ir uz 8. Gadu. Un tad man paziņo vieglē tik strenes, es to noņēmu no stipendijas tā, kā tu pagājuši, kad gribēju. Nu, sanāca pilnīgs kišmiš, un tad sanāca tā, ka es to visu gadu, principā, man stipendija nebija. Es uz tur treniņiem arī baigi negāju, es biju tāds vispār brīvsolī, tāds, nu, bišķiņ tā kā sev pazaudējis, tur, principā, par daudz ko, tā kā, nu, daudz ko no tā nožēlojis, tur uz skolu negāju, un tur netrenējos, un uz treniņiem negāju, darīju, principā, kā es biju izdomājis, kā es gribu darīt, un tas bija tā, nu, bišķiņ nepareizi. Un tad pienāca, jā, tad es sāku ziemā tas bija, jā, tas sāku tā kā ar savu personīgo trenēties, un es domāju, nu, kā, es stipendijas neesmu. Ko es tur iešu visiem kopā trenēties, var darīt, kā es gribu, tad man nav tur nekāda atbildība pret to, nu, to vieglētikas komandu. Tad es sāku ar savu vieglētikas treneri, tā kā man vidusskolā trenēja. Sāku trenēties un ar, nu, jūt, ka īstenībā ir diezgan normāli. Tad es trenējos, pienāca vieglētikas sezona, pirmie mači kaut ko tur noskrēju, tad pienāca otrās sacensības. Un man bija jāskrien 100 metri, es noskrēju to 100 metrus, un tur bija tāda... Tas bija Albukirkā, tas ir, principā, it kā skaitās blakus pilsēta, 5 stundu attālumā. Un es noskrēju tos 100 metrus, un tu bija, manuprāt, toreiz bija tā, ka bija tikai viens skrējiens, nezinu, kāpēc. Tur bija salikts pa skrējienam, pat fināli nebija. Un es noskrēju to vienu skrējienu, un pa to skaļu pazināt, tur Ronalds arā ir 10.27. Es domāju, ko? Kāda 10.27? Jo tas bija, principā, Latvijas rekords, tajā brīdī bija 10.28. Es saku, nu nevar būt, un man tieši tajā laikā bija brālis tēt no Latvijas atbraukuši. Es aizskrienu paprašā, tiešām 10.27, 2,7 vējuši, bet 10.27, domāju, nu, vau. Un tas tajās emocijās un tajā visā, kad nu, es, principā, to Latvijas rekordu jau esmu gatavs skriet, es tur bišķiņ tā kā pazaudēju laika sajūtu ar brāli tēti priecājoties. Un pēkšņi man pasaka, to pēc 5 minūtēm 200 metri jāskrien. Un es vispār tur atcilis, neizlocies nekāds. Es ātri uzvilku naglenes, novilku visu nost, un es tām emocijām skrienot, izskrēju to 25, un vējš bija legāls, un tā arī palika, jo pēc tam nākamajās sacensībās, manuprāt, dabūju muskuļu spazmu, jo bija nākamais mačai, mači pēc tam bija kaut pāris sacensības, kur bija tikai stafete, un nebija ne 100, ne 200, kurš varētu to savu 100 rekordu, nu, izskrēju to normatīvu. Un pēc tam tie svarīgajās mačos, kas bija konferences sacensības, es dabūju spazmu ikrā, ieplēs kaut ko. Un tā arī palika, principā, 100 metros bija gatavs skriet, bet neizskrēja, un man palika 200 metru rezultāts, līdz ar to nācās olimpiādu braukt. Nu, ne nācās, bet es braucu olimpiādu skriet 200 metrus, jo pēc tam visu vasaru es to simtiņu vairs nedabūju tā īsti izskriet. Un tā arī palika, es skrēju 200 metrus olimpiādē. Kāda bija tā sajūta nokļūtajā stadionā un visu to es atceros, bija spilgts. Spilgts kaut kā atceros, ka tu skrēji tā, un es atceros, kā tu ielēcies, un tā man kaut kā spilgt atmiņā tas palicis, bet tas ir tas, ko es redzēju ar televizoru. Ko tu piedzīvoji esot stadionā? 20 gadīgam tas bija diezgan tāds liels pārbaudījums. Man bija, jā, kā es saku, 20 gadi. Man likās, tur vēl tik daudz kā jau pieredzēts tur pasaules čempionāti, tur junioriem un konferences sacensības, un kas tik, kam es tik nebija gājis cauri, bet kaut kas tāds bija pirmo reizi. Un tas bija diezgan biedējoši. Nu, ne biedējoši, bet tās emocijas bija tādas, pirmkārt, ka pirmkārtām aizgāju stadionu, kas sāk sildīties. Man tik drausmīgs uztraukums bija, ka man
bija slikta duša. Man likās, ka šo es tūlīt vispār nokritīšu noģipšu. Bija drausmīgs, nu, tā sajūta, nu, slikti, reāli slikti, slikta duša. Man bija tāds uztraukums, ka es nezināju, kur likties. Un paldies Dievam, man bija līdz manas divas uzticības personas, kaut gan trešā arī tur bija tajā brīdī jau Edvīns Krūms, bet tajā brīdī jau pie Edvīna netenējās, mums bija vienkārši tāds ļoti, ļoti tūs, draudzīgs attiecības, bet tad man bija blakus tētis un tā teikt, mans otrs tēvs, Mareks Osovskis, kādreiz lova fizioterapeits, viņš bija, man nezinu, sākot no otrā tēva pozīcijas līdz psihologam, nezinu, un tā tālāk, ne tikai masāžas un tu teips uzlikt, bet man bija vispār, kā viņš man pateica, es viņā klausījos tāpat kā principā savā tēti. Paldies Dievam, viņš bija blakus, viņš man spēja ir manu tēti abu divu man nomierināt, viņš man tur izlocījis, taipījām, izrunājāmies, un tad es nomierinājos, bet kaut kā laikam pa daudz, jo es biju, visas tās emocijas bija tik drausmīgi spēcīgas un tik drausmīgi tādas spilgtas, tas uztraukums un tas viss, ka man ir tik slikti, kad es nezinu, kur likties, ka es pēc tam nomierinājos un izejot uz sacensībām, tur bija 90,000 cilvēku. Nu, kā jau Ķīnā, tur viss bija saicināts, tur sapoči, kā ir pilns stadion, lai cilvēku pilns. Un tiešām tur bija 90,000 cilvēku, viss bija pilnīgi pārpildīts, un es izgāju uz stadionu, man nebija vairs nekādas emocijas. Es nezinu, pārdegu, es tā gribētu domāt, kad baidzēju, nezinu, ātrāk nomierināties par to domāt un kaut kā sev mēģināt sagatavot, bet nu, es nezināju kā, un līdz ar to tās emocijas izlaid ārā. Uzgāju stadionu, man nebija neuztraukums nekas, un es domāju, ka tas arī man iegāja, lai es izskrietu krietni ātrāk un krietni labāk. Es biju pilnīgi mieru stadionu, man bija mazāks uztraukums nekā Latvijas čempionātā kaut kādā. Es vienkārši stāvēju, man bija pilnīgi vienalga, nu, nevis pilnīgi vienalga uz to startu, bet nu, nebija, parasti vajag tādu adrenalīnu, tādu ritīgu, kad sirds klapē, ka sirds daudzās, kad tu ieties blokos, kad tu gaidi to šāvienu, kad tas mirklis, ka tu vari darīt to, kas tev patīk, un sanāk vislabāk, bet man tā nebija. Tas tā interesanti salikās kaut kā, jā, kad es pazaudēju to uztraukumu tādā līmenī, kad es pilnīgi, nu. Nu, otrē, jā, pēc tam aizgāju, tā kā nekas nebūtu bijis. Pēc tam tu arī kvalificējies, un tas stāsts, diemžēl, bija mazliet skumjāks, nu, daudz skumjāks, tas tā kā bija ļoti sāpīgs stāsts. Es atceros, tas tāds no mans personīgās pieredzes, es atceros savu veco mātu kopā skatījos, un vecā māte bija tas cilvēks, kas man ievirzīja sportā tieši, varbūt ne iestūmi, bet tā kā pateica, ka labāk ir sportus nodarboties nekā multens skatīties. Un veco mātu kopā skatījāmies tavu to finālu uz Eiropas čempionātu, un tad 2012. Gadā vecā mātē tik labi redze nebija, un viņi nu, neredzēja, ka tu drīz vien pēc blokiem arī tur pat paliki. Un tas process, kā tu tika līdz tam tajai vietai, jo tomēr tajā brīdī tu arī biji finālā, un tad tas arī bija tādiksim, tāds ļoti jau augsts sasniegums tajā brīdī. Tu biji gatavs arī savā kroņa disciplīnā startēt olimpiskajās spēlēs, un 100 metri, tas ir viens no labākajiem Eiropā. Pastāst par to laiku, kādas bija tās emocijas, kāda bija tie piedzīvojumi par to laiku? Tas viss pēc tam īstenībā baigi labi priekš manis salikās, beidzot, principā, universitāti. Beidz universitāti, tur nomainījās, kaut gan man bija diezgan universitātē labs treneris, bet viņš bija vecs jau tāds ar vecām metodēm strādēm, tad man atnāca jauns treneris viegli tieši sprintā. Un nomainījās svaru zāles treneris, un es saku, par cik lielākā daļa, manuprāt, ir izdarāma svaru zālē, kad nu, mums ar to treneri, gābiem treneriem tajā ļoti, ļoti saskanēja tas skatījums un tas redzējums, un man tas arī vieglērīgs treners, viņš teica, ka nu, tur ļoti daudz jāstrādā svaru zālē, un man tiešām bija tāds zinošs un tāds gudrs svaru zāles treners, no kā es principā visus iemācījies. Un tajā 11. Gadā, pirms izskrēja Latvijas rekordus, bija tikai viens gads ar viņiem nostrādājot kopā, un tad jau es izskrēju to 10-18, nu, principā, es saku, es biju jau gatavs tad skrēt 10-12-10-10, nu, principā 10-0 jau kaut kas. Un nākamajā gadā, kad es aizbraucu apkaļ uz Amerikas, turpināju trenēties, nu, tad man rezultāti vispār vienkārši lidoja. Es biju, principā, gatavs skrēt botās ātrāk, nekā es iepriekšējā gadā skrēju naglenēs. Vēl man tajā 12. Gada ziemā piedzima meitiņa, kas man iedeva šausmīgi daudz pozitīvu emociju, un vispār man bija tāds uzplaukums. Es saku, es vēl tagad atceros, kad mēs ar treneri 12. Gadā, diemžēl man sanāca spazma, protams, kā jau sprinteriem, kā jau spēka sprinteriem tas gadās.
aizmugurītē, bet es kā tagad vēl atceros, kad bija kaut kāds aprīlis, mēs gribējām aprīlī tā kā, nu, izskriet vienu maču, tā, nu, pārbaudīt, kur apmēram, kur mēs esam, cik ātri var paskriet. Un nezinu, es biju, nu, pat ne formā, es biju tur 85% kaut kur tā no savas formas, un tu man treneris iesaucis savā kabinetā, šaka, nu, tu kā nākam piekdiena ir tās sacensības, nu, vajadzētu, nu, 10-15, nu, 10-10 kaut kur pirmajā mačā, tad būtu diezgan ok, kad varētu, tā kā iesākt normālu sezonu, kad neesam gatavi, bet, nu, ar 10-10, tā kā varētu iesākt. Un viņš bija trenējis Džekus, kas skrēja, manuprāt, 10-0-3 vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, es visiem viņa rezultātiem gāju krietni pa priekšu. Visos 30-niekos, 60-niekos, 120, 150, 200 es biju gatavs arī 200 metrus Latvijas rekordu labot diezgan brīvi. Un jā, diemžēl salikās tā, ka dabūju to spazmu, to man sākās tur vēl citas problēmas. Un principā sanāca tā, ka es kopš maija vispār netrenējos. Maju, jūniju es netrenējos. Un principā aizbraucu vienkārši tā, pastaigāties pa stadionu un dzīvot svaru zālē, es aizbraucu uz Eiropas čempionu, un tur es arī skrēju ne jau uz pilnu klapi, jo man jau tajā brīdī jau bija Ahilla iekaisums. Uz turiem braucu, tāpēc arī netrenējos tos divus mēnešus. Man bija diezgan smags akūts Ahilla iekaisums. Un, principā, priekšskriens bija pirmā reize, kad es biju uzvilcis naglenes pāris mēnešu laikā, tā pa liela. Un es izskrēju to 10-28 vai kaut kas tam līdzīgi. Un es arī sapratu, kad, nu, kad es varu reāli būt principā Eiropas viens no labākajiem, ka es varu skriet 10-0 un varbūt pat ātrāk, ja es netrenējoties. Un vienkārši spēlējoties, var 10-2 jau skriet, ka tas jau bija tāds, nu, rādītājs. Bet, diemžēl, pusfinālā skrienot jau es ieplēsu to Ahilu, skrienot ar Viko, jo pusfinālā es nebēju redzēt 50-60 metros, mēs ejam principā blakus, un tad man nācās beigas atlaist, jo es, nu, vienkārši pēc tam nokliboju no stadiona nost, jo es jūtu, ka, nu, kaut kas nav. Man liekas, pat toreiz es neatceros, kurš bija vai no Somas vai Zembergs uzreiz pēc skrējiena. Tā kā, nu, interviju prasīja, nu, kā tev, kas tur? Es saku, nu, es nezinu, man liekas, Ahils ir čupā, es pat nezinu, vai es rītā finālu varēšu paskrēt. Un tā arī bijis no rīta piecēlos, principā es paiet nevarēju. Nākamajā dienā pirms fināla, bet es vienmēr dzīvojis un uzskatu tā, ka, nu, vai un dara uz 100% vai nedara vispār. Un es negribēju, lai pēc tam paliek, ja nu būtu, kā būtu, ja es būtu fināls skrējis un tā tālāk. Un tāpēc es gāju uz finālu ar apziņu 50-50. Var plīst, var neplīst. Man arī Marks par to brīdinājuši, teica, vai cik tavu izvēlu. Ja vajadzēs, es būšu to blakus, es būšu to līdz. Man teica, brāli, ar toreiz biju. Un Edvīns Krums, tā man laika treneris, arī bija blakus. Viņa teica, vai cik tavu izvēlu. Lai vai kā mēs atbalstīsim tavu lēmumu, tas ir tavs lēmums. Un es izdomāju, nu, ja nu es tev vairs neesmu, nezinu, nākamajā reizē. Nu, fināls, Eiropas čempionāts, tomēr diezgan prestīža štela. Un jā, es domāju, jā, visu banku pilnu klapu vai ir vai nav, lai nav pēc tam kaut kādu pārdomas, nožēla vai kaut kas tam līdzīgs. Un es gāju tādu apziņu, un stulbi sanāca tas, ka bija tie pārgrie starti, jo vienu skrējienu es būtu izturējis, jo man Marks sačinīja tā, kad es domāju, tā vienu skrējienu tā kāja būtu izturējis. Un principā es domāju, ka es būtu dabūjis medaļu, es būtu bijis trešais. Varbūt ar Viko un Lemetru. Tādā stadijā, kā es biju ar to ieplīšu Ahilu, es nevarēju izcīnīties, bet trešais būtu palicis 10-11. Es domāju, Latvijas rekords būtu vēlreiz nolabojis. Jo tajā brīdī es biju tādā formā, tas gads man bija tik produktīvs un tik tāds labs, nu, izņemot tās traumas beigās, kad es biju gatavs ļoti, ļoti ātri skriet. 10-18 tas bija pupa mīzes, salīdzinājumā ar to, ko es varēju izdarīt. Pēc tam arī, nu, tu nepārtrauci savu sportisku karjeru uzreiz pēc tam, un tomēr tu izgāji tam grūtajam ceļam cauri rehabilitācijai, un pastāsti, kā tu atguvi pārliecību sevi, kā tu atguvi pārliecību tajā, ka tu atkal vari skriet, jo bieži vien ir tā, ka sportisti iegūst kaut kādu traumu, un viņiem ir vai nu bailes spērt kaut kādus soļus uz tās kājas, vai, tiksim, nu, atkarībā, kurā vietā ir tā trauma, un es pats saku tā, ka tu esi pilnībā atguvies no tās traumas, ka tu esi aizmirsts, kurā vietā bija tā trauma. Kāds bija tavs ceļš atpakaļ? Manā gadījumā īstenībā bija tā, ka tas bija baigais komandas darbs. Jo, principā, kā es pārplējušu Ahilu, man uzreiz pienāca turpat Somijā uz vietas. Tur baigais tur krūtais doks, viņš tur Eiropā, tur visiem tur krūtajiem sportistiem, tur Ahilus šui kopā. Pienāca man apmēram tāds tur... Tu rītā vai parīt var atnākt pie manis uz konsultāciju. Es domāju, kāda konsultācija? Tur taču viss ir skaidrs. Nu, jāuztaisa, tur ir bilde. Pastīties, vai ir plīsis. Man blakus bija tas, nu, Marks, Osovskis terapeits. Man galvenā uzticības persona, tā teikt, viņš pienāca klāt, uzspied man skaidrs, šo, ka redzēt, veči nereģē, kā plīsis, kas vēl nav skaidrs.
Tad man bija skaidrs, Mareks teica, mēs rītā kāpim, pateiksim, līgā cīrulē, lai zvanu uz Latviju. Ja man bija savu doktoru, kas man plecus operēja. Un ir Latvijā, es domāju, ka, nu nezinu, viens no Eiropā pasaulē droši vien labākajiem speciālistiem tieši vot šitajā jomā Ahilos un visās sporta traumās, tas ir Vitolds Jurkevičs klīnikā ja orto. Un tad sazvanīja to dakteri, man principā nākamajā rītā iesēdināja lidmašīnā uz kruķīšiem, es atlidoju uz Latviju. Es pateicu, ne, kad es gribu, lai man Latvijā šo kopā, man tas dakteris ir labi pazīstams. Man arī lova dakteri un, protams, Mareks šeit ne, jālido, lidosim pie Vitolda, un šitien nebūs, tur jālido pie mūsu veču. Esam pie Vitolda, un Vitolds tur bija kaut kādā pat seminārā, viņš atcēla to semināru, vai ātrāk atbrauc, viņš atbrauc naktī, un kādos vienos naktī man operēja speciāli. Un viņš sadakterēja, tur nezinu, viņš teica, izmantoja speciālos diegus, kaut kādas, tur nezinu, vai nu izturīgākas, vai resnākas, vai kā. Jo ir tā, kad tev sašoja kāja, viņa pilnībā tādā nostieptā stadijā. Un tev, manuprāt, jābūt ir tādā stadijā ģipsī 3 mēnešus, pirms tu sāc vispār viņu aiztikt vai mēģināt kaut ko tur staipīt vai tā. Man pagāja, nemaldos, 3 dienas, 4 dienas, man noņēma to ģipsu nos, man viņš bija speciāli iezāģēts, lai es varu staipīt, jo es teicu, man vajag maksimāli ātri atgriezties, es gribu maksimāli ātri sākt trenēties. Lai es varu tā kā atgūties un gatavoties nākamajam gadam. Es esmu nu, maksimālists. Un pēc 4-5 dienām Vitolds man izsauc uz Omsko vienības aizbrauc, noņem ģips un viņš man sāk viņu tā kā pamazām staipīt. Nevis 3 nedēļas gaidīt, bet pēc tam 4 dienām. Un es tur ar galvu, reipstošu galvu nosvīdus, nu drausmīgākās sāpes tās ir, nenormālākās. Un līga cīrulu tam Vitoldam saka, viņš saka, nu taču nomierinies, liec to Ronaldu mierā. Viņš pastāsta, viņš saka, nomierinies, es par savu darbu es atbildu. Man uzreiz bija tāds, o, ok, tas man izreiz ielika vēl tādu pamēs, jo tā jau viņam uticējos tam dakterim. Un kā viņš to pateica, to tekstu, man uzreiz bija skaidrs, kad es principā varu, nu ne jau tur sakt staigāt, bet nu, kad es varu uzticēties, ka tur viss kārtībā. Un tad es katru dienu braucu pie Mareka, katru dienu, nezinu, līdz viņš aizbrauc uz olimpiādēm, tad viņš atbrauc uz olimpiādus, tad atkal man liekas, braukāju nu, regulāri. 3-4 nedēļā uz masāžu, viņš man viņš taipīja. Un principā pat bija tā, ka divas pusnedēļas pēc operācijas ar ģipsi es jau biju svarzālē, jau sāku trenēties. Un skriet es sāku pa stadionu, manuprāt, es aizbraucu uz Ameriku oktobris, novembris, nezinu, 4 mēneši vēlāk es jau principā pa stadionu jau tipināju. Un tās pirmās reizes jā, bija grūti, teiksim, nu, jo bija sāpes un diskomforts, bet es sapratu, ka man tur nekas notikt nevar. Kad Vitolds man pateica, ka nekas tur notikt nevar, ka viņš savu darbu atbild, man tas bija kā baznīcā. Es biju uzreiz sapratu, kad es varu iet skriet un darīt. Bija vienkārši jāsakoš zobuņu jādara. Un tās pirmās reizes, kad es vilku naglenes, jā, visu laiku tā apziņa, ka tu esi izgājis tam visam cauri, kad tev ir bijuši tik gudri un teiksim, zinoši cilvēki blakus, kas tev palīdzēšu tam tik pāri. Man pat nebija tā, nu, kad skrienu, o, tur kaut kas, jā, nu, tur, man nē, ir kaut kāda sajūta vai stiepšana sajūta, ai, nē, nekas tur notika nevar jāskrien. Jāskoš žobi, jāciešās un jāskrien. Un tā es arī tiku tam pāri, un jā, tagad es pat neatceros, kurā kājā man pat bieži jūka, man prasa, nu, kur tev tas akils tā, jā, kreisā kāja, kur lielā rēta. Un jā, man tas bija komandas darbs, un Mareks Vitolds, protams, mani vecāki man teica, katru dienu tur vadājas, jau ar mašīnu nevarēja pabraukt, katru dienu vadāja turp, šurp, man teica, katru dienu to kā aiztaipīja mēnešiem ilgi, mēs 2-3 dienā tur pa milimetram staipījām, un jā, kopā mēs to visu arī izdarījām, tas nebija tikai es, tas bija, mans darbs bija tikai sakost dzobs un ciesties, principā pārējā izdarīja man tētis, Mareks un Vitolds. Pēc tam sakoju vēl vienu tavu, teiksim, sporta pieredze, tas bija bobslejs. Mazliet tu tajā arī pamēģināji savus spēkus. Pastāst, kā tas notiek, kāpēc tu tur izdomāji piedalīties? Principā es izdomāju jau 2009. Gadā, kas to noteikti pamēģināšu. Bija Džekiem ar Sandi nometne 2009. Gadā Ventspilī. Un es tajā brīdī pēc traumas tā kā gatavojos uz Berlīnas pasaules čempionātu. Un kaut kā mums pārklājās tie treniņi, un Sānis saka, dovēt nāc rītā, mums ir tačkas diena, otrdienā uztum tačku, pastīties vispār es spējīgs. Tāds, nu, man tur traumi tikko bijis, nu, dar naglinē vēl neskrien. Šakā nāc kādai botās. Šakā parasti vienkārši tā, kad Latvijā sprinteri tur visi, nezinu, kādi izbijušie sprinteri tur ir mēģinājuši stumt, un tā kā pret cienu. Nu, kā jau es teicu, neviens tur Latvijā īsti ir spēks
treniņiem nedodarbojos sprints krenot, un tad ir tā, tā ka par cienu, kad Džeki nevar izstumt to taču. Tas nākamā dienā aizgāju un to do, visnībā diezgan ok, varbūt atnāca ceturtdien pamēģinās nagulnēs. Un tā es arī izdarīju un sanāca īstenībā vairāk laikam krietni labāk nekā bija cerēts, kad man bija tiešām tie rezultāti, bet jau tajā brīdī uzreiz konkurētspējoši pietiekami. Un Sāna saka, davai, nāk pie mums. Saku, nu, sorry, man ir vēl divi gadi jānomācās universitātē, jāpabeidz skola. Un tā kā, nu, gribētos vēl vismaz kādu olimpiādu, nu, vasarā. Bet noteikti paturēšu prātā un noteikti kaut kad mēs pamēģināsim. Un tā arī iekrita, tas 13. Gads pēc tās traumas bija tas īstais brīdis. Principā es no Amerikas tikai tādēļ uz Latviju atlidoju, lai pievienotos bobslejam un lai pamēģinātu. Bet, nu, diemžēl tur man arī nesanāca īsti, jo tie pirmie gadā bija starp nometņu posmā, kur tās divas nedēļas es trenējos pie Edvīna. Es gāju tā kā uz treniņiem, lai, nu, uztrenētos, protams, nu, gatavoties, tā kā turpināt gatavoties tam bobslejam. Un vienā dienā es aizgāju treniņu, kas bija īstenībā šausmīgi liela man kļūda. Tādā dienā, kur mašīna man māma notrieca. Un mana māma bija slimnīcā, man liekas, pat intensīviem, viņai bija diezgan nopietni. Un es aizgāju treniņu. Un domāju, ka, nu, zin kā, lai mazāk par to jādomā, pirms braucu uz slimnīcu pie māmas, tā kā izēdināt galvu. Bet, protams, trenējoties, viss, par ko es varēju padomāt, bija mana māma. Un es neuzmanības dēļ, bari ar vingrinājums, ko tu taisot, smagi izmežģīt potīt, pat ielauz kaut ko. Un, kur, tādā veidā man tas gads viss beidzās. Un nākamajā gadā pēc Cīrihas es uzreiz atbraucu apkaļ un mums bija estakāde. Mums arī tā kā bija sarunājis, ka es mēģināšu vēlreiz. Bija estakādes treniņi un tur viens no jaunajiem džekiem ne tā ielec kamanās. Man nebija kur palikt. Un mēs arī Āni Jansoni tā kā kamanā iz malas un uzkrienam un nav reāli kur palikt. Saprotu, kad abiem mums nav kur palikt. Domāju, nu, viņš lielāks, smagāks, viņam sāpie, nu, kritiens būs sāpīgāks. Palaidu kamanas vaļā, domāju, ka es kaut kā vēl nomaru, tieši noskriešu lēbi, tur bija tas lauziens, un es nokritu uz mutes, un viņš kaut kā arī izkrita no kamanām un uzkrita man virsū, un es izlauzu otru plecu, un tas sanāca, man ir tagad tā, nu, abiem pleciem operācijas bijušas. Tad man tur bija pus biceps norauts ar skrimsli, un kas tur tik nebija rotatori plīsuši, nu, bija diezgan nopietni operācija, un tad man tur, jā, atkal nācās braukt uz orto kliniku pie saviem dokiem, čomiem, un tam man tur glāba pēc mēneša un operēja, jā. Un tad arī tā arī man otrais gads, diemžēl, beidzās bobslejā. Bet, nu, es baigi gribēju pamēģināt, tomēr iziet visai tajā sezonā visam tam ciklam cauri, bet, nu, jā, nesanāca, diemžēl. Kādreiz pat rasa sanāca nobraukt, jo vienkārši varbūt var pastāstīt par tos iespējas, kā ir braukt lejā, jo tas ir tāds tā kā super duper amerikāņu kalniņš, varbūt, jo, nu, tur viss tas ir. Nu, vot, nesanāca, diemžēl. Es izgāju tam otrajā gadā, ok, vispār man tur uzreiz aprāvās, bet tie pirmā gadā tur tās grūtās nometnes un tie pirmie grūtie tie fiziskie treniņi visam izgāja cauri, bet to baudāmo daļu pabraukt pa trasi es nedabūju, bet tik tālu netiku. Tā kā, nu jā, es īsti sev pa bobslejas tu nesaucu un neuzskatu, jo es neesmu pa trasi nobraucis. Tāpēc man saka, nu jā, tu bobslejas, nē, es neesmu bobslejas. Es mēģināju, bet nesanāca. Un bobslejas varbūt tad, ja tu esi normāli nobrauc sacensībās un tiešām iestumts ielietas kamanās un nobrauc. Bet, nu, man, diemžēl, tāda iespēja nebija. Viss tās gaitas, ka tu trenējies mērtiecīgi, un tu arī pastāstīji to struktūru treniņu, kad tu arī tomēr sadalīt darbus vairāk pa svaru zāli un kad skriet. Un arī tā mērtiecība, kad tikt atpakaļ uz kājām, būt spējīgam skriet, pastāstīji, kā tu sev sastādi mērķus, kā tu novirsos mērķus un kā tu tiecies uz tiem. Tu domā, teiksim, vispārīgu vai sportā? Jā, jo tomēr tavs raksturs, teiksim, to parāda, ka tu esi tāds mērķiecīgs cilvēks, kas neatlaižās, un es gribu dzirdēt tavu, teiksim, recepti uz panākumiem. Mana recepte, teiksim, tajā laikā, kad es skrēju, kad es trenējos, man vienmēr bija tas uzskats, ka tev ir jābūt, nu, jāizdara maksimāli visu, lai tu varbūt, nu, tu nevienmēr varēsi būt labākais, bet jābūt ir savai labākajai versijai. Un līdz ar to, tāpēc arī man vienmēr zināja, ka es neesmu talantīgākais, teiksim, nu, Amerikā esot, ka es nebūšu tas talantīgākais visā pasaulē, ka tas pats ātrākais, un tāpēc es vienmēr mēģināju to savu, teiksim, tā, to starpību sadeldēt ar savu darbu, savu darbu ētiku, ar savu attieksmi. Un man vienmēr likās, ka, nu, ja man ir tāda iespēja dota, kad man ir jābūt tam labākajam, kāds es varu būt. Jo, ja mani vecāki, teiksim, mani tur ir
pateicoties saviem vecākiem un savai ģimenei, es tur nokļūst, ka man ir atbildība pret, tā kā, ne tikai pret sevi, bet arī pret saviem vecākiem, kad es izdaru visu ar tīrāko sirdsapziņu un maksimāli labi. Tas man vienmēr ir dzinis uz priekšu. Un, teiksim, tagad mana vispār tā dzīves jēga un tas viss tie plāni un tas viss, tas, teiksim, tālākais dzīves ceļš ir viss un tikai un vienīgi saistība ar maniem bērniem. Un visu es daru tikai un vienīgi dēļ saviem bērniem. Un man bija ļoti laba pieredze, ne pieredze, bet piemērs no manas mammas un tēta, ka viņi izdarīja maksimāli visu, ko var izdarīt priekš saviem bērniem, ka mums nekad nekas netrūka un visiem vienmēr bija un par mums vienmēr padomāja un parūpējies. Tāpatās es tā kā mēģinu un gribu darīt un daru pret saviem bērniem. Un, principā, tāpēc arī es esmu šobrīd šeit es biju, man bija tāda sajūta, ka pēdējos gados Latvijas bija iesprūdis, jau tāds pazaudēja to savu es. Tur bija visādi notikumi gan personīgi, gan personīgajā dzīvē, gan arī nu, vispār, teiksim, karjeriski sapratu, kas es iesprūdis. Kaut kā man bija liels pavērsiens, gaidāms pagājušajā vasarā tomēr es izvēlējos nevis palikt tā kā Latvijā. Bija dabūjusi darba labā uzņēmumā, bet izdomāju tā kā braukt šeit tīri. Lai būtu tā kā prom no tā visa, kuras bija iestidzis, iestrēdzis un lai dotu saviem bērniem tā kā labāku ieguldījumu bērnu nākotnē. Jo tas man ir pats svarīgākais, jo es esmu sapratis īstenībā to, ka varbūt tas viss, teiksim, tas mans dzīves stāsts, tā mana dzīves pieredze, tas viss, teiksim, tas viss sports, visas tās olimpiādes un rekordi nebija viss tā kā par mani, tas mans stāsts. Varbūt tas bija ievads kaut kam lielākam un tas lielākais varbūt ir tas tie mani bērni. Un tie mani bērni būs tie, kurus teiksim, gāzīs kalnus un sasniegs tās virsotnes, nevis es. Es biju tāds, varbūt, tāds kārtējais pakāpienis, lai tā kā tiektos uz to, un es arī ar to, par to es runāju ar savu mammu, un viņa arī saka, varbūt vecīt, tomēr galu galā tas nebija tas tavs stāsts, tas lielais, tas sports un tas viss. Varbūt tas ir par tajām bērniem, kad tu biji tā kā tas, kas parādīja, ka var. Un tagad, teiksim, nu, es mēģinu dot tās iespējas tiem saviem bērniem, lai viņi to visu sasniegtu. Un tas arī man tas mērķis un tā motivācija, lai es dotu saviem bērniem pēc iespējas labāku dzīvi, labākus tā kā apstākļus. Un nu, protams, viņi paši izdomās un izlēms, ko viņi gribēs darīt, skriet, zīmēt, dziedāt, dejot vai vienalga, ko jūs nespiedīšu, viņus ne uz ko. Bet, nu, izskatās, ka viņi nekur nepaliks, jo viņi tāpat tās skraida riņķī lēkā daudzās. Un viņi vispār, nu, teiksim, puika, kam ir 4 gadi, viņš vispār iet nemāk, viņš vienkārši skrie, visu laiku iziet ārā un skrie. Tā kā es domāju, kad, nu, es tā kā gaidu, kad viņi paaugsies, ka mēs varēsim kopā iet stadionu un tās pirmās sporta gaitas jau sāk aizvedīt. Tā kā, tas man tas galvenais motivators dzīvē, man bērni. Tu tā iezīmē, ka tev ir jauna nodaļa, teiksim, sākusies dzīvē un sporta nodaļa noslēgusies, bet šis, man liekas, varbūt būtu labs ieskatījums, ja tu pastāstītu, kad tu zināji, ka sports ir noslēdzies. Kad zināju, ka ir tās naglenes jāuzlaik un jāpakar uz nagliņas, tā teikt. Un, jo daudz sportisti vienkārši varbūt arī cenšas vēl grābt un viņi skriem pakaļ kaut kam, kam varbūt ir mierīgi jānoliek malā. Kad tu zināji, ka tev tas ir jābeidz? Man tas viss salikās īstenībā tā, ka pats no sevis. Jo 15. Gadā īstenībā 14. Jā, pēc pleca traumas es atsāku trenēties. Mēs 15. Gada sākumā ar Edvīnu un treniņu grupu aizbraucām uz Spāniju, uz treniņu nometni. Un mēs ar Edvīnu bijām vienkārši šokā, kā man viss atgriežās. Nu, ir muskuļa atmiņa, tāda lieta īstenībā. Un es trenējos, un man tie rezultāti ar katru dienu vienkārši aug. Un likās, ka nu, nekas nav zaudēts. Nu, principā, tu līdzās pienāks vasara, bišķi jāpatrenēs, un es būšu atkal gatavs 10-3-10-2 skriet. Bišķi jāpaslīpē varbūt pēc gada, un tur būs rekordi un tā tālāk, ka nekas nebija zaudēts. Bet atbraucot pēc nometnes uz Latviju, kaut kā man sašķobījās veselība. Man bija jābrauc uz pirmajām sacensībām ar Latvijas universitāti, es tajā brīdī maģistrantūrā mācījos. Un kaut kā ar veselību aizgāja ciet, man likās vēdera vīrus. Tad temperatūra, sūdīgi, bezspēks un tā tālāk. Un beigās izrādās un noslimoju to nedēļu kaut kādu. Un vispār tāds ir tā kā aizmidzis, kaut kāds tāds dīvains, nevar saprast. Un es aizgāju uztaisīju analīzi un izrādās man Barr Epstein vīrus. Tas ir tas, nezinu, miegainības sindroms vai kā viņš saucās populārajā valodā. Kad nu, ir bezspēks, atjaunošanās nenotiekās, miegs nāk visu laiku. Tāda sajūta man reāli nepārspīlējot. Gandrīz veselu gadu, ja ne vēl vairāk, bija tāda sajūta, ka tu esi tā kā tikko pamodies, kad tā kā vēl tā kā sapņo, nesapņo tāds pilnīgi tāds duļķēns kaut kāds un nevar neko izdarīt. Ne tur kafiju iedzert vai kolu iedzert vai kodu enerģijas dzērienu vai zāles, vispār nekā nav.
vienkārši jāgaida, kamēr tur viņš tev iztīrās ārā tas vīrus. Un ar to vīrusu, principā, nu, tur nedrīkst pārslodes taisīt, jo var satraumēt, nu, principā nesatraumēt, bet, nu, sabojāt sirdi. Bet, nu, man, protams, kā maksimāli tam esot, nu, kā es netrenēšos. Es gāju uz treniņiem un nu, ar pilnu klapi. Nevis tā, kā man daktars teica, domāju, nē, man ir jātrenējies, savādāks nevar izlaist gadu, kad ir jātrenējies. Un es trenējos un gāju un kačājos, gāju uz svarzālu, nezinu, 5-6 reizes nedēļā, gāju skriet katru dienu un tur trenējos. Nu, principā savas sabojāja, kā vien savu varēja. Man pirms tam jau bija jau pārslodzēm bišķiņ sirds problēmas, un pēc tā vīrusa man izlīja tādas sirds problēmas, principā skaitījos akūtu sirds slimnieks. Man bija sirds aritmija, pārsitiena. Man bija, teiksim, ja cilvēks saka, tur izlaic kāds pārsitiens, tur pa dienu vai kā, man bija 1200-1500 pārsitiena stundā. Man bija uz katru sitienu sirds pārsitiens, principā, uz katru otru. Un tad man, tad es sapratu, man, kad ir kaut kas jādara ar to. Un tad es aizgāju uz to Stradiņiem pie viena daktera, daktars Šipačovs, laikam viņam bija. Tad viņš man to uztaisīja tādu sirds ablāciju, kur caur kājas vēnu iet ar tādu deglīti iekšā, un no sirdī ir no iekšpuses dedzina tos perēkļus, kas dod tos nepareizos impulsus. Uztaisīja man to saucamo ablāciju. Un pēc 10 dienām atgriezās, un tad es sarunāju, ka man būs tā kā vēl viena vizīte pie viņa, un man vienā dienā uznāca lēka, man jau likās kaut kāds sirds lēka, man kaut kas, man tur roka tirpa, un nu, bija diezgan bailīgi. Es dabūju izsaukt ātros, man brālis izsauca ātros, paldies Dievam, šajā brīdī bija Latvijā, izsaucām ātros, man ar ātriem aizved uz Stradiņiem, un tad man tur deva zāles, un man tā sirds nerimās, man laiku bija nu, tāds veids, ka tūlīt kaut kas sprāks iekšā. Un tā es sapratu, kad man tas jau sāk palikt manas ambīcijas un tie mani, tā, tas mans gribulis pēc atgriešanās un pēc tās, nezinu, pēc tās skriešanas un pēc tiem rezultātiem jau sāk man dzīvību apdraudēt, un ka tas nav vairs to vērts, jo tomēr es uz tēvs, man ir divi mazuļi, kad man ir jāparūpējās pa ģimeni, kad ir laiks nolikt tās savas ambīcijas malā, kad man organisms vai nezinu, kāds tur no augšas saka priekšā, kad vecīti pienāca savs laiks. Kad jāliek malā un kad ir cits daudz svarīgāks un daudz lielāks lietas darāmas šajā dzīvē nekā, nezinu, skriet. Tad es sapratu, kad viss, kad nav ko. Tev viegli bija atrast nākamo, teiksim, kaislību, jo sports tomēr, nu, neatņemam sastāvdaļa tev bija? Es jau vēlprājām tāpat tās kustos, es teiksim, labi, es neskrienu vairāk un man pat neprasās skriet, bet es eju uz svaru zāli. Es eju uz svaru zāli katru dienu, rekuru, mazais čempions pamodās. Nāc pamāja roku, pasaka čau. Kas jāsaka? Čau. Čau. Es pamodos otrais. Otrais? Tabel. Labi, es tūlīt tās vēl parunāšu ar bišķiņu. Es eju tāpatās uz svarzo katru dienu. Tagad ok, lockdownā ne, jo nav, tas nav iespējams, bet tāpatās man arā ir stieņas. Te katru dienu daru, ko var, lai uzturētu savu formā. Un par cik man tā svaru zāle vienmēr ir bijis ļoti tūp pie sirds, man tas nebija tik traki, jo es uzreiz sāku iet katru dienu svaru zāli, man 3 mēnešu laikā es uzkačājos par 10 kilogramiem, jo man nekad neļāva kādreiz, nu, teiksim, skrienot kačāties, un tas radu to savu mierinājumu un to savu sirds mieru svaru zālē. Protams, bērni man motivācija, man tur baigi neko vairs nevajag tā, es, teiksim, ar to visu koncentrēšanos un to visu savu uzmanību likt savos mazajos un mēģināt tā kā izdarīt maksimāli labi, tā, lai viņiem nekas netrūkst. Tā kā, tas ir mans tas. Ja tev būtu iespēja doties atpakaļ laikā, satikt pašam sevi, kaut ko sev pateikt, iemācīt vai kādu laiku kopā ar sevi padzīvot, uz kuru laiku periodu tu dotos un ko tu darīt? Baigi labs jautājums. Būtu daudz brīžu, uz kuriem vajadzētu man tā kā pašam pie sevis atgriezties, uzsist pa pakaus vai varbūt bišķiņ stiprāk kaut kur sejas rajonā un pateikt, lai es nomierinos, jo es, diemžēl, esmu diezgan daudz kļūdas pieļāvis, tiksim tādā, nu, savā dzīvē tikai sportā un par ko es arī es domāju, arī kārtīgi samaksājis, jo es domāju, ka šajā dzīvē nekas nenotiek tāpat vien, ka pa kļūdām ir jāmaksā un es domāju, ka es pa savām kļūdām maksāju ar to, kad man nesanāca īstenot to savu potenciālu, ka man tā sportiska arī ir aprāvās. Bet, teiksim, sporta jomā droši vien atgrieztos pie sevis tajā 12. Gadā. Un pateikt, nezinu,
padzīvot ar sev, pateikt tev vecīt bišu piebremzē. Tu tā jau lido visiem rezultātiem saviem pa priekšu nomierinies. Neko tu neuztrenies, to tikai notraumēties. Padomā līdzi, piebremzē, šatad ir labāk atpūsties, nomierināties, pasaudzēt sevi, nekā aiziet, nezinu, pēc treniņa kārtīju reizi, kad tev nekas nav jādara aizbraukt, paskrēt par kalnu, kā es mēdzu īstenībā darīt. Kad man bija skriešanas treniņš, svarzāles treniņš, pēc kuras vēl stundu palika ilgāk, un tad, kad man jau meta treneris no svarzāles ārā teica, ka visu jau pietiek, ko tu dari, es lai aizbraucu uz mājām, atradu kādu kalnu un pret kalnu vēl paskrēdīt, tad, nezinu, 7, 8 vai 10 reizes. Un kad, nu, bišķi tā kā vajag nomierināties, kad jāpadomā līdz, ka jātrenējies ir nevis daudz, bet gudri. Un nevienmēr tas daudzums ir tas gudrākais veids. Un es domāju, es tā kā varētu pie savas atgriezties, un es būtu nomierinājies un sev pasaudzējis. Es domāju, ka es nebūtu ne tos pazmu dabūjis, tur arī reiz pirmajos sacensībās jau būtu jauni rekordi, un es domāju, ka tas gads varēja beigties varbūt arī zem 10 sekundēm. Tā kā, jā. Ja tev būtu iespēja pajautāt kādam kādu jautājumu, kam tu to pajautātu un kas būtu tas jautājums? Kādam jautājumu? Es pat tā uzreiz uz sitienu, pušiņ kādam no saviem sportista elkiem, sporta elkiem, teiksim tā. Varbūt tam pašam Kobem par viņa darba ētiku. Kā viņš, jo es esmu dzirdējis, kad viņš ar ko viņš bija īpašs un sevišķis, kad viņš nekautrējās prasīt jautājumus. Jebkuram, pat piemēram, tur pret sieviešu basketbola spēles, viņš arī piet pie sievietes, kas tur spēlē ne jau tur profesionāli līmenī, bet vienalga, teiksim, kādā līmenī. Un viņam kaut kas iepatikās vai kaut ko viņš redzēja, viņš varēja mierīgi piet un paprasīt, ka viņš bija tāds. Un no visiem, ka viņš bija gatavs mācīties un klausīties. Un jā, varbūt ar ko būtu bijis interesanti aprunāties par to viņu skatījumu. Un kā viņš no, līdz tam nokļuva, līdz tam savam instinktam, tam visam, tam, kāds viņš bija. Jā. Par vispār to dzīves uztveri, es domāju, ka tas viņa tas dzīves tāds, tā nezinu, ne tikai tas sporta niknums un tā atdeve sportam, bet vispār kā es saku, ka viņš ir gatavs klausīties, mācīties un skatīties. Iedomājies, ja tāds pasaules, principā, nezinu, top 3 noteikti labākais basketbola spēlētājs manā skatījumā. Ja viņš nekautrējās un iet prasa un klausās un mācās un skatās, tad kāpēc, piemēram, nezinu, Latvijā treneri to nevarētu darīt? Jo pēc visiem maniem rekordiem, pēc visām manām skriešanām, man vēl joprojām neviens treneris nav pienācis paprasīt pēc padomu. Visiem laikam, ka zina labāk nekā es. Ka nav nepaprasījuši nekā trenēties, nekā, teiksim, svaru zālē ko darīt, vai kā pieiet sacensībām, kā sagatavoties, neko. Neviens man neko nav prasījis. Vienīgais ar Edvīnus es runāju, un Edvīns vienmēr ir interesējies. Mēs tā kā vienmēr viens otru tā kā, nu, sapratām un tādā ziņā, bet, teiksim, no malas neviens cilvēks. Nezinu, vai tā ir kautrība, vai kas tas ir, bet, nu, tas tā, manuprāt, liekas dīvai. Ka vajadzētu vairāk tādus kā Kobe, kas ar atvērtu galvu un sirdi iet un dara, un pēc tam pasties, kas sanāk. Turpinot tādu mācību tēmu, varbūt tu vari nosaukt, kurš ir tavs labākais skolotājs bijis tev? Noteikti Edvīns Krūms. Vispār, teiksim, visā kopumā. Ir man pa posmiņiem tur bijis, teiksim, tas pats Amerikas svarzāles treneris, ko es teicu, tie paši Amerikas treneri, man tas personīgais treneris, kas man bija, kas man uztenēja uz junior rekordu, bet visā kopumā, teiks no treneriem, Edvīns Krūms noteikti, viņš mani jūta, viņš mani zināja, viņš mani saprata pat bez vārdiem, un tādam ir jābūt īstam treneriem. Kad es ienācu stadionā, viņš jau redzēja, piemēram, man ir tur bijusi, nezinu, sūdīga diena, pieņemsim, es ienācu stadionā, man nevajadzēja pie viņa klātnāk. Viņš jau man pasties tā, viņš atsā, nē, šodien netrenēsimies. Vai apskrien divas apličinai mājās. Viņš uzreiz momentāli, viņš mācīja man lasīt, viņš man mācīja saklausīt, sadzirdēt un tā tālāk. Bet, ja nerunājam par treneriem, tad jau laikam tētis. Jo tētis vienmēr bija tas, kas man, teiksim, tie sportā ir ievedis, vienmēr visvairāk atbalstījis, visvairāk palīdzējis. Jā, mēs esam tur strīdējušies un dusmojušies un visādi mums ir gājis, bet galu galā, jā, tas bija principā bez mana tētes neko nebūtu nesasniedzis, neizdarījis noteikti.
ko tu nosauki par savu lielāko sasniegumu tad? Droši vien izklausīsies, nezinu, kaut kā nevis jēli, bet kaut kā tā dīvaini, bet mans lielākais sasniegums, protams, ir man bērni. Tas ir mans neviens rekords, neviena olimpiāda, nekas tam nestāv klāt. Tur bez variantiem. Bet no sporta gaitām, es domāju, ka Latvijas rekords tomēr. Jo es viņu mediju ilgi un dikti, jo principā es viņu biju gatavs skriet jau 18 gadu vecumā. Es izskrēju to 10.40, tad jau es varēju 10.28 un ātrāk izskriet. Bet kaut kā man tur nesalikās kopā īsti. Un jā, pēc tam tie nākamie pāris gadi bija tādi sāpīgi, kad skrien it kā tur 10.30, 10.40 robežās laik, bet ātrāk nevar. Tur, nezinu, desmitiem reizi pa 10.30 skrēja un kāpēkā. Un nekādīgi nevarēja. Tad beidzot to vienu reizi, ka man viņš, ka sanāca daudz maz tā, tad, nu, izskriet. Tad arī bija. Un tā bija tāds baigi emocionālais brīdis, tāds, nu, reāli, tā kā akmenis no sirds novēlās. Tāds, nu, beidzot. Es viņš zināju, ka es jau sen varu, kad sen jau bija laiks, nu, beidzot sanāca. Un tā bija tāds, ne, uzreiz aizsūtīju tēti mīziņu, es biju izskrēju viņu Itālijā. Es aizsūtīju uzreiz vecākiem mīziņu, Edvīnu mīziņu un brāli. Un es tā jau vecīti ir beidzot. Es tāds, nu, tā beidzot. Un tad tagad var tā kā iet uz priekšu, jo tas laik bija tāds tā kā punkts, tas mans mērķis jau sen. Un uz laiku tā kā atdurties ar viņu, tu jau tā kā ar degunu vēstījās durvis iekšā, bet tā kā īsti vēl ne, un tas baigi, un tāda neforša sajūta bija. Tu zini, ka tu vari, bet nesanāk. Un jā, tad, kad es izskrēju, tad bija tāds, ok, laižam tālāk, ko vēl varētu tādu, nu, sasniegt. Tas bija tāds nu, emocionāls brīdis, jā. Ko tu uzskati pa vissvarīgāko, tad visu apkopojot kopā? Vissvarīgāko? Jā. Mērķtiecība, neatlaidība un, teiksim, attiecībā uz to, ko tu dari, darba ētika. Darba ētika, ieguldītais darbs, mērķtiecība, tas ir tās lietas, ko tev nekad neviens nevarēs atņemt. Un, ja tev ir šīs rakstura iezīmes, tad, principā, ļoti daudz ko var sasniegt dzīvē. Ne tikai sportā, bet arī dzīvē. Varbūt tev ir kāds jautājums man, un ja varbūt jautājumu nav, tad varbūt tu vari dot kādu novēlējumu, kādu iedrošinājumu visiem pārējiem. Jautājums tev, kā tu izdomāji kaut ko šitādu interesantu uztaisīt? Kā tev vienāca tāda ideja prātā? Es varu pastāstīt tādu īsu kompaktu versiju, jo tomēr tas viss tomēr ir tāds neliels garš process, jo man tā ideja oriģināli sākās jau pirms 4 gadiem, un tad es ierakstīju kaut kādas pirmās intervijas, bet tā doma tāda, ka tomēr es redzu, kad ir jēga un ir kaut kāda liela vērtība un īstenībā to pašu Kobe Bryant citējot, viņam ir filma, kura sākās ar tādu citātu angliski, to pateikšu. There's a power in understanding someone else's journey that helps create your own. Un tāpēc es domāju, ka cilvēku stāsti ir ļoti vērtīgi, kas palīdz tev radīt savu stāstu kaut kādā veidā. Un es atceros ar Līnu Mūzu runāju, viņa teica tā kā, kad gudrais mācās no citu kļūdām, muļķis no savām mācās, bet gudrais pat muļķis pat no savām nemācās. Tāpēc, man liekas, tur visā tajā ir tā vērtība, un es to vērtību cenšos pats iegūt, dzirdot to stāstu, un arī, kāpēc man to turēt sev kaut kā ciešu padusē, bet dalīties arī ar citiem. Tāpēc es arī esmu šo te sācis. Nu, baigi forša ideja. Viennozīmīgi, pozitīvi. Jā, varbūt tad kāds novēlējums vai iedrošinošu vārdu. Katram tiem savu mērķi un tās savas ambīcijas ir citādākas, bet galvenais ir reāli, ja tu, teiksim, izvirsto savu mērķi, ieguldīt darbu, neatlaidīgi tam sekot un censties to sasniegt, jo tikai izvirzot mērķi un mērķtiecības kaut ko ejot, tu reāli vispār, nu, ir jēga kaut kam un ir kaut kāds pamats. Ja tu vienkārši tur, nezinu, peldies pa dzīvi, tad tas... Nu, nav nekāda tam, teiksim, jēga un izvirzot mērķi un sasniedzot to, tas rada savu veidu gandarījumu un tā, manuprāt, tas attīsta cilvēki, ja tu, teiksim, izvirzot savu mērķi, sasniedz, un tad tu var jau nospraust nākamo mērķi, ka tu tā kā iedrošini sev, ka tu varst kaut ko izdarīt un to sasniegt un izvirzīt mērķi, mērtiecīgi tiem iet un sasniegt savus izvirzītos mērķi, neatlaidīgi strādājot, jo tas ir tas, ko no tevis nekad nevarēs paņemt un atņemt kāds.
Lielas paldies par tavu laiku. Šoreiz ilgāk nekā 10 sekundes. Bet es novēlu visu to labāko tev un tavai ģimenei, lai izdodas piepildīt jūsu sapņus un kā pa tam trebītēm uz augšu un būvēt tās kāpes, kā tu pats teici arī, ka varbūt es ielicu to vienu pakāpienu, un lai izdodas būvēt vēl vairākas pakāpienas tev. Lielas paldies tev un gribēju pateikt čau Tomam un Artūram. Es pateicu diviem čoviem, kas jums pasveicināšu. Mums bija bišķi darījums. Tā, bet liels tev paldies un paldies par interesantu interviju un lai tev izdodas, lai tev viss sanāk. Paldies arī tev. Paldies. Un paldies arī jums, ka noskatieties šo interviju. Es šo stāstu gribēju dzirdēt jau un apkopot jau kādu laiku un beidzot man bija tā izdība un arī beidzot tā iespēja arī dot jums noskatīties šo interviju, noklausīties. Es domāju, jums arī patika šī intervija Jāna Leiti un Līnu Mūze. Un tāpēc es neizsaku šīs divas intervijas. Es pateicos jums par jūsu skatījumiem, komentāriem, laikiem un tiekamies jau nākamajās intervijās un arī jums visu to labāko.